Re, viss ēters ir te! Rīgas doma maija beigās atbalstīja vienošanos ar kultūras ministriju par Nacionālās akustiskās koncertzāles būvniecību kongresnām vietām. Pašreizējās prognozes liecina, ka koncertzāle varētu uzbūvēt līdz 2029. Gadam. Kādas korekcijas būvniecības procesam var veikt inflācija un kāds atbalsts ir paredzēts no valsts? Par šo un arī citiem jautājumiem mēs sarunu esam aicinājuši kultūras ministru Nauru Puntulu. Labrīt! Labrīt. Jā, par koncertzāli pēc brīža, bet mēs pirms neilga brīža runājām ar deju nozares pārstāvjiem par ieskaņas koncertu, kas gaidāms rīt Alūksnē. Nu, laiks līdz šim, protams, ir bijis pandēmijas ierobežots visiem amatieru kolektīviem, dažādiem tautas mūzikas ansambļiem un tamlīdzīgi. Nu, to atzīst tiešām visi. Kā jūs teikt, cik gatavi mēs esam šobrīd nākamā gada dziesmu un deju svētkiem? Iepriekšā sestdienā es viesojos līdzīgā koncertā, ka arī Talūksnē tas bija kūra ieskaņas koncerts Tukumā Durbas estrādē un atzīšu, šis bija viens no mana beidzamā laika visemocionālākajiem vai saviļņošākajiem brīžiem. Mēs esam absolūti gatavi tam. Ja vēl mirklī februārī, martā mums bija nelielas šaubas, vai tiešām izdosies 23. Gadā mūsu šo svētkus noturēt tādā līmenī, kā mēs to ceram, vai vispār pat pārcelt uz 24. Gadu. Tad šobrīd no mirkļa kopš aprīlī mēs varējam uzsākt pilnvērtīgus mēģinājumus. Šādu šaubu vairs nav. Mēs esam tam absolūti gatavi un gatavi ir visi dziedātāji. Man atlikt tikai apbrīnot šo dziedāt gribēšanu, šo dejot gribēšanu, šīs mirdzošās acis, ko es redzēju koncertā. Un arī daudziem ir pārsteigums, mums patiešām ir arī ļoti augsts līmenis, un līmenis arī nav krities, kā to daudz pesimistiski paredzēja. Nu, ko tā ir tiešām ļoti laba ziņa, bet neizbēgam ir jārunā arī par dzīves pragmatisko pusi, un tā ir nauda, protams. Mēs tikko arī ziņās stāstījām, Eiropas Centrālā banka arī prognozē gan izaugsmes kritumus, gan inflācijas pieaugšanu. Dziesmu svētki ir gana dārgs pasākums. Kā šobrīd ir ar dziesmu svētku finansējumu? Cik ir ieplānots vai jau ir skaidrs, vai tie sākotnējie finansēšanas plāni tur būs arī kāds pieaugums? Jā, pilnīgi noteikti. Pareizi jūs atzīmējat, tas ir gana dārgs pasākums. Man ir gandarījums, ka šī valdība ir nodrošinājusi ļoti zolīdu finansējumu tieši šim gadam, dziesmu svētku ieskaņu gadam, kas attiec uz nākamo gadu, tad pašiem dziesmu svētku procesam ir nodrošināts šobrīd 6,5 miljoni, un ir jau šobrīd skaidrs, ka tas ir nepietiekams. Šobrīd pirmie provizoriskie aprēķini liecina, ka būs papildus nepieciešama naudas summa. Es nebūšu precīzi 3,5 pēc visu optimistiskām prognozēm līdz 5 miljonu papildus. Tātad būs nepieciešams finansēt. Tas ir šobrīd jau skaidrs. Praktiski jānodubul to. Budžets. Dziesmu deju svētki. Negluži, bet gandrīz. Jā, pēc optimistiskām prognozēm tie ir 3,2 vai 3,5 miljoni, bet tā ir tiešām optimistiska prognoze, ņemot vērā, ja mums izdodas realizēt šīs biļetes par tādu cenu, kā tas ir paredzēts, tās būs dārgākas, 30% dārgākas būs biļetes, izdodas visas pārdot. Un nav vēl papildus kādu sadārdzinājumu, kādu šobrīd mēs ir grūti paredzēt, kāda ir gan ēdināšanas, gan transporta, gan enerģijas ziņā un viss citi. Nu, tad mēs varētu vēl tā. Es, protams, arī nedomāju, ka tas būtu tikai pieprasījums no līdzekļiem nepredzētiem gadījumiem. Es patiešām ceru, ka mūsu vizītes pie iespējamiem sponsoriem un mecenātiem varētu būt auglīgas. Un tās nozares, kurām pandēmijas laiks varbūt nav bijis sāpīgs, kā citām mēs zinām, ka tāds ir, varbūt izrādīs savu patriotismu un arī nāks piedalīsies šī kopējā procesā. Jūs minējāt tātad ar plānu, ka visas biļetes, kā ir plānots, arī tiks pārdotas. Tas biļešu cenu ranks, kāds ir paredzēts pat labam? Šobrīd mēs vēl neesam izstrādājuši precīzi nolikumu, taču tik daudz ir uz šodien ir skaidrs, ka biļešu cenas būs par 30% augstākas. Un biļešu izplatīšanas modelis, iepriekš tāds liels ažiotāžs bijuši tieši ap šo jautājumu. Es uz šo jautājumu tiekoties vakar vai aizvakar par savas brīvo Latviešu apvienību, atļāvos sarkastiski teikt, ka arī šogad biļešu modelis nebūs labs, jo
jo tas nevar būt labs pēc definīcijas. Ir pilnīgi skaidrs, ka situācijā, kad nu, pie biļetēm tiek apmēram 10% no tiem, kas tās vēlas iegūt, jebkurš izvēlētais modelis kādam nešķitīs labs, un skaidrs, ka būs, nu, skaidrs, ka būs šāda situācija. Ja mēs esam ņēmuši vērā, ja tā nopietni esam ņēmuši vērā šīs pagātnes kļūdas un mīnusus, un uzlabosim arī šogad iespējams šo biļešu tirdzniecības modeli, taču nu, ir jāskatās patiesībā jācīs un jāsaprot, ka visi, kas vēlas, nevarēs iegādāties biļetes. Nu, tas ir skaidrs visai Latvijai, jo biļetes neizdalīs, bet tīri no tehnoloģiskās puses par pārdošanas platformām. Vai šobrīd jau ir arī skaidrs, ir izvēlēts, kurš būs tas biļešu izplatītājs, kurš to ar to nodarbosies? Biļešu izplatītājs, protams, tiks izvēlēts pareizā lietu kārtībā, konkursa kārtībā, taču šobrīd precīzi var pateikt tikai divas lietas. Tātad, izskatot šos iespējamos tirdzniecības modeļus, tika izskatīts modelis par loteriju. Tajā tika atrast vairāk mīnus nekā plus, un no tā esam atteikušies. Un otra lieta, kas ir jau šobrīd skaidra, ka biļešu tirdzniecība notiks pakāpeniski, lai nebūtu tā, ka vienā dienā mēs atveram pilnīgi visu vaļā uz visiem pasākumiem, un tad tur arī notiek visas tehnoloģiju nepilnības, mēs redzam. Un vai ir apspriest, cik viens cilvēks biļets varēs nopirkt? Nē, tik precīzi es šobrīd vēl nepateikšu. Bet būs ierobežojums? Protams, mēs izstrādāsim nolikumu, kur tas viss jau būs precīzāk. Šobrīd es varu precīzi pateikt tās divas lietas. Un nolikums varētu būt gatavs kad? Nu, vistuvākajā laikā, protams, pie tā tiek strādāts. Mums ir, mēs esam konkursa kārtībā izvēlējušies dziesmu svētku izpildu direktoru Dainu Markauskundzi, un Markauskundze ļoti aktīvi ir visos darbos un pie tā strādājam. Pagājušajā nedēļā bija dziesmu svētku padoma, kur mēs visus šos jautājumus pārunājām. Vēl runājot par pieaugušajām cenām un izmaksām, kultūras ministri ir apkopojusi kultūras iestāžu sadāzinājumu saistībā tieši ar energoresursu cenu kāpumu. Kāda ir tā situācija, kas ir iezīmējusies, kur ir viskritiskākā situācija un cik daudz tad valsts ir gatava palīdzēt un var palīdzēt? Droši vien atbildēšu uzreiz īsi un precīzi skaitļos. Tie ir 2,5 miljoni šobrīd pēc mūsu aprēķiniem, kas būtu nepieciešami, lai kompensētu šos energoresursus. Jā, nu, par citu tēmātu, kas ir ļoti aktuāls gan mums, gan arī sabiedrībai, Saeima vakar konceptuāli atbalstīja iespēju, ka sabiedrisko mediju saturs, tātad Latvijas televīzijas, arī Latvijas radio, veidoto saturu nodod komercmedijiem, kuri to var izmantot pēc saviem ieskatiem, tad bez atlīdzības neieguldot tajā nekādu finansējumu. Tas ir tāds saimnieciski un politiski pamatots gudrs labs lēmums, kas dos labu augstu arī turpmākai valsts stiprināšanai? Nu, to droši vien jums būtu jāvaicā Saeimā tiem, kas šo lēmumu pieņēma. Es no savas puses gribu teikt dažas lietas par šo tēmu. Jā, šī nenoliedzama karsta tēma beidzamo mēnešu laikā. Un droši vien man jāsaka, ka ļoti pamatoti, acīm redzot Ukrainas kara kontekstā, mēs esam kļuvuši ļoti emocionāli un kaut kur pazaudējuši starptoņus. Mēs ļoti daudz lietas krāsojam tikai melns un balts. Man politika vienmēr ir bijusi risināt lietas pie saruna galda. Es esmu pie saruna galda par šo jautājumu runājis, par sabiedriskā mediju jautājumu runājis neskaitām stundas ar SEPLP pārstāvjiem dažādās plašākās un šaurākās sarunās. Jā, nu SEPLP saka, ka tā ideja nav laba ilgtermiņā. Jā. Noraida to. SEPLP to noraida kā lielu ideju kopumu, bet taču šī ideja ir ļoti, manuprāt, daudz detaļas, par kurām mēs vēl varam diskutēt. Un tikai pie saruna galda, ja šīs stundas, ko mēs esam pavadījuši diskusijās, ir par maz, mēs to turpināsim un turpināsim bet jau šodien, pulkstens 11. Saeima, bet jau, es jūs atvainoju, pārtraucu. Pirmajā lasījumā ir pieņēmus, šis ir steidzamības kārtā, tātad otrais lasījums, nu, nezinu, vai tām jūsu minētajām plašajām diskusijām vispār vietas paliks? Protams, ka paliks vietas, šis ir tikai pirmais lasījums. Bet otrais jau noteikti ļoti drīz būs. Jā, bet katrā gadījumā ir jāsaprot, ka mēs nerunājam, mēs nevaram arī šeit šo jautājumu pagriezt melns un balts. Mums ir jāatrod šīs lietas, šie starptoņi un tās labās ieceres, kas zem šī ir, proti šīs virsmērķis, jo
Mēs varam paskatīties uz jautājumu no otras puses. Sabiedriskā mēdija saturs ir saturs, kas bauda vislielāko uzticamību no visas sabiedrības. Un būtu tikai normāli meklēt veidus un ceļus, kā šo saturu sasniegt lielākai sabiedrības daļai. Nav šaubu par virsmērķi un patiešām ir ārkārtīgi svarīgi, lai uzticama un pārbaudīta informācija ir tā, kas nonāk pie visiem Latvijas iedzīvotājiem pēc iespējas uz plašāk. Bet ir arī tādas tehniskas tīra lietas, ko nav iespējams šobrīd tā teikt, pārlaust. Tie ir, piemēram, licenšu līgumi, kas saista gan Latvijas televīziju, gan Latvijas radio ar šiem te informācijas izplatītājiem. Tas ir gan video bankas, dažādas un tam līdzīgas. Tā ir problēma. Es ļoti labi Latvijas televīzija pārkāpt vienkārši līgums, ka es tā ir ļoti noslēgums. Labi šo problēmu apzinos, taču es vēlreiz aicinu šo nekrāsot melnu baltu vai vispārināt, ka tagad pilnīgi viss sabiedriskā medija saturs tiks nodots pilnīgi visiem komercmedijiem tā. Ja vēlaties tos akcentus, mēs šeit runājam par to saturu, ko radāt, ko rada sabiedriskais medijs šeit, kurš nav pakārtot šīm starptautiskām autoru tiesībām. Un, ja vēlties runāt par komercmedijām, mēs nerunājam par visiem komercmedijām. Šis akcents varētu būt uz reģionāliem komercmedijām, varbūt īpaši Latgales reģionā, uz dažiem. Tas to nevajadzētu vispārināt, ka tagad es saprotu šo bažu. Pirmkārt, šīs autortiesību lietas, es saprotu arī to, ka sabiedriskais medijs nevarētu un nedrīkstētu pārvērsties par vienkāršu saturu ražotāju. Un mēs jau nevaram arī likumu galu galā pārkārtas ar saistībā ar autortiesībām. Protams, es to labi saprotu. Un jūs nevarat būt arī tikai sabiedriskais medijs, nevar būt tikai saturu ražotājs. Nē. Protams, ka nē. Lai satura ražot, starp citu, ārkārtīgi būtisks, protams, ir finansējums. Un karš Ukrainā nebija ieplānots Latvijas televīzijas šā gada budžetā. Nebija ieplānoti daudzie speciāli izlaidumi, kuros mēs katru dienu kopš kara sākuma informējām cilvēkus vairākas reizes dienā. Tas viss ir izmaksājis dārgi. Mēs rādījām Ukrainas atbalsta dažādas pasākumus un turpinām rādīt un arī turpinām informēt. Un tiešām tie ir ļoti lieli izdevumi Latvijas televīzija tiešām neplānoti. Vai valdība, politiķi ir vienprātīgi un saprot, ka tā ir iztērēta nauda, ko nevarēja neiztērēt, un ka līdz ar to Latvijas televīzija ir vajadzīgs šobrīd papildu finansējums? Protams, es arī vakar skatījos Rīta Panorāmā jūsu interviju ar Kučinska kungu. Protams, bet ja jūs minat, ka tie ir ļoti lieli līdzekļi, tad man droši vien ir jāpasaka, ka salīdzinoši tie nemaz nav tik lieli līdzekļi ar to. Pret valsts budžeta noteikti nav, vai ne? Nē. Salīdzinoši ar tām nepieciešamībām, kas ir šeit vajadzīgas Latvijas televīzijā. Šeit šis pieprasījums par papildus finansējumu stieps daudzos miljonos, un šie 700 tūkstoši uz tā fona nav nemaz tā pati lielākā sadaļa. Jā, mēs nerunājam šobrīd par elektrības sadārdzinājumu. Jā, protams, bet atbildot konkrēti par šo, jā, protams, ka tas tiks skatīts valdībā, un es esmu pārliecināts, ka valdība šo atbalstīs. Jūs pārliecināts, valdība atbalstīs, ka Latvijas televīzija piešķirs sabiedriskajiem medijiem piešķirs vajadzīgo papildus finansējumu. Šos 705 tūkstoši, kas ir iztērēti Ukrainas notikuma atspoguļošanai, es pārēju. Ar šādu piedāvājumu jūs iesiet uz valdību? Protams. Skaidrs. Vēl pavisam īsi par jau pieteikto Rīgas akustisko nacionālo koncertzāli. Mēs runājām 2029. Gads šobrīd tās pozitīvākās aplēses, kad koncertzāle varētu būt gatava. Šobrīd, kas ir tās izmaksas, kas bija iecerētas, ko ir radījuši tieši būvniecības cenu kāpums, kas ir tas papildu finansējums, kas ir nepieciešams, kad tiks sludināts metu konkurss un kad reāli varētu sākties arī būvniecības darbi? Šobrīd mēs vēl līdz būvniecības izmaksām neesam tikuši. Tas gan ir skaidrs. Šobrīd tātad mēs valdībā esam pieņēmuši konceptuālu lēmumu par koncertzāles būvniecību pārbūvējot tam kongresa namu. Kultūras ministrija ir iesniegusi jau sadarbībā ar Rīgas domu jau detalizētāku informatīvo ziņojumu. Tas šobrīd atrodas saskaņošanā. Es ļoti ceru, ka tuvākajās ministra kabinetes sēdēs tas tiks pieņemts un mēs šo ceļu turpināsim. Paldies par sarunu šorīt. Un kā jūs teicāt, jūs esat pārliecināts, ka valdība apstiprinās Latvijas televīzijai nepieciešamā papildus finansējumu vairāk nekā 700 tūkstoši eiro apmērā piešķiršana, kas bija iztērēts Ukrainas notikumu. Protams, mēs visi redzam šo darbu, ko esat.